protams, tā ir jūsu dzīve, un jūs darat, ko jūs vēlaties, kā jums labāk patīk, taču man šķiet, ka es centos vairāk iedot tādu ideju par to, kas ir tāds ilglaicīgs. Čau, mans vārds ir Kristīna, un man ir liels prieks, ka tu esi iegriezies manā kanālā un skaties šo video. Kā jau jūs šodien redzat pēc nosaukuma, runājies par naudu, un man šķiet, ka šis video nav pilnīgi nekādā veidā raksturīgs manam kanālam. Taču es šodien nolēmu parunāt par kaut ko tādu, kas parasti manā kanālā nav, un tad ķersimies klāt pie video. Pirms mēs sākam šo video, es jums vēlējos pateikt, ka jūs noteikti varat nospiest laiku, jums šis video būs bijis interesants vai arī vienkārši. Jums liekas, ka tas video ir laika vērts, kā arī abonēt manu kanālu, ja tu to vēl neesi izdarījis, lai nepalaistu garām jaunus video. Un neaizmirsīsim arī par shoutoutiem. Šī video shoutouts tiek šim te cilvēkam. Paldies, ka tu komentē, paldies, ka esi šeit. Un ja arī tu vēlies tikt nākamā video shoutoutā, tad viss, kas tev ir jādara, ir jāabonē mans kanāls, jānospiež laikā, arī jāiekomentē kaut kas atpakšā. Vari rakstīt, ko tu esi 100 komentārus, galvenais, lai tie ir interesanti, jo interesantāk būs komentārs, viņš varbūt jocīgs, stūps, nezinu, kompliments, tas varbūt pilnīgi jebkas, jo interesantāks būs šis te komentārs, jo lielāka iespējamība, ka tieši tevi es arī izvēlēšos. Kā jau es teicu, šis video galīgi nav raksturīgs manis, parasti par tādām lietām tā kā nerunāju, taču šoreiz es tā nolēmu, lai nedaudz arī man šķiet pieskartos svarīgākām tēmām dzīvē, kā vienkārši vlogi no manas ikdienas, vai arī kādi holi, vai arī mani mēneša favorīti, vai arī jebkādi citi video, kas man iepriekš bijuši kanālā. Un no tādas izklēdes nedaudz pārietu uz kaut ko soli augstāk, teiksim. Es domāju, ka tie cilvēki, kas man seko Instagramā, ir jau sapratuši, par ko šis video būs. Jo es jums pajautāju pirms laiciņa, lai jūs man uzrakstāt, kur jūs tērāt 1 000 000 eiro. Man šķita interesanti palasīt šīs te atbildes, un man jau tā sākotnējā iecere bija tāda, ka es lasīšu jūsu idejas, kā jūs varētu tērēt šo naudu, ko jūs darītu ar šo naudu, un tad nofilmēt par to attiecīgi arī video. Atklāti sakot, ja man būtu šī nauda, man vajadzētu ļoti ilgu laiku pārdomāt, kur šo naudu tērēt, jo es apzinos, ka man ir tāda problēma, ka es ļoti viegli tērēju naudu, piemēram, es saņemu algu, un man ir ļoti viegli viņu iztērēt un pēc tam to nožēlot. Un vēl jau vairāk iztērēt to lietās, kuras es pēc tam neatceros pat izmantot, vai arī vienkārši aiziet paēst, kaut gan es varu paēst mājās, vai arī paēst maķītī, kaut gan es ļoti cenšos ierobežot sevi no kaut kādiem fast foodiem. Un tad, kad jums uzdevu šo jautājumu, es arī pati centos padomāt pie tā, ko es varētu par šo naudu darīt. Un tas, ko darītu es droši vien nopirktu māju vai arī uzbūvētu pati, teiksim tā, noteikti investētu biznesā, savā izglītībā, kā arī pārējo naudas daļu es ieguldītu vai nu bankā, vai arī vienkārši atstātu kaut vai mājās, lai arī cik stulpas neskanētu. Jo man šķiet, ka ir svarīgi ieguldīt savā nākotnē. Protams, arī kaut kāda daļa naudas aizies tādām lietām kā drēbes, sēdienas un, es nezinu, mēbeles un kaut kādas tādas lietas, kas ir vajadzīgas varbūt ikdienā. Taču, jā, lielāko naudas daļu, es domāju, es atstātu. Iemesls, kā jau teicu, ir tas, ka es uzskatu, ka cilvēkiem ir jāiegulda savā nākotnē, lai viņi pēc tam arī varētu labi dzīvot, tīpaši, ja šādas iespējas ir. Man šķiet, ka tad, kad tu esi mazāks, tu domā par šo naudu un tu īsti neapjēdz tās naudas vērtību. Un es atceros, ka es biju mazāka, mēs ar vienu draudzeni runājām par šo tēmu. Un es atceros, mēs apsteicām, o, jā, varētu ziedot un tam līdzīgi. Un es esmu sapratusi pēc arī jūsu atbildēm, ka jo jaunāks tu esi, jo vairāk tu domā par ziedošanu. Līdz ko tu paliec vecāks, tev parādās kaut kāds ambīcijas dzīvē, tu sāc domāt par sevi, par savu nākotni. Un līdz ar to šī ziedošana aiziet otrajā plānā.
Protams, nerunāju šajā gadījumā par savu tuvinieku ārstēšanu vai arī saviem tuviniekiem ziedot naudu tādā veidā, palīdzot viņiem. Bet šajā gadījumā es domāju tiešām ziedot bāreņiem, ziedot varbūt pansionātiem, aprūpes centriem, cilvēkiem, kam ir nepieciešama ārstēšana un tādā garā. Nu tad ķeramies laikam jau pie tās interesantākās daļas, kādēļ jūs vispār šeit esat. Un es jums nolasīšu dažas, labi, ne dažas, bet apmēram kādas 10 atbildes, kas man likās visinteresantākās un visdažādākās no šīm te visām. Un viena no atbildēm ir laikam taupīt nākotnes vajadzībām, nevis pirktu sūdus. Man patīk, ja sūdus ir aizklāts pēc ar vienu zvaiznīti, lai šis vārds nav rupšs. Un varbūt mācībām vai vecākiem. Tiešām novērtēju, ka tu domā par to, ka vajag taupīt nākotnes vajadzībām, jo tā tiešām arī ir. Mēs nekad nezinām, kur mēs būsim nākamajā dienā. Piemēram, cilvēki bieži domā, jā, man ir labs darbs, man viss ir, viņi daudz ko pērk, piemēram, īpašumus un tādas lietas. Tērē naudu pa labi, pa kreisi, bet tā kā you never know. Tu nekad nezini, kur tu būsi rītdien, kas rītdien var notikt. Tādēļ tā man šķiet ir ļoti svarīga lieta. Vēl ir nomaksātu līzingu par māju, nopirkt jaunu mašīnu un pārējo noliktu krājkontā dēlam. Tad arī šeit cilvēkam jau ir bērns un man šķiet tas ir ļoti jauki uzreiz padomā par kredītiem, līzingiem un visu šito pārējo, jo tās ir tikai liekas saistības finansiālas, man šķiet, nu, kāpēc tieši, ka es nolēmu filmēt kaut kāds helikopters lido virs mūsu mājas? Reāli visu dienu bija kluss, un līdz ko es sāku filmēt, kaimiņš sāka pļaut zāli tajā pusē. Tad helikopters lidojas gaida, kad kaut kas no turienes nāks. Vienkārši ko vēl var sagaidīt? Un tāds sajūta, ka helikopters vienkārši riņķo virs mūsu mājas. Tā iespējams varbūt pat ir lidmašīna. Es īsti neesmu pārliecināta, jo pagājuši gadu vienu reizi virs šīs mājas nodoja tik zemu lidmašīnu, ka man likās, ka man trauki no skapīšiem izkritīs ārā, cik liela bija vibrācija, ja es sēdēju un vienkārši tas bija smieklīgi. Nopirkt jaunu mašīnu, man šeit tas ir foršs ieguldījums. Man jau ir tā grūti teikt, jo katram ir tā teikt sava mēraugla, katram ir tās savas vajadzības un tas, kā viņi vēlas šo naudu tērēt, katram ir savas domas, kā naudu ir pareizi tērēt. Piemēram, varbūt es saku, ka svarīgi ir nolikt naudu vēlākam, investēt vai vēl kaut ko cits pateiks, nē, labāk ir nopirkt tagad un pēc tam dzīvot tā kā parasti. Un pārējo noliktu krājkontā dēlam, un tā būtu noteikti viena lieta, ko es darītu, ka es uzreiz domātu par saviem bērniem, ja man tāda tagad būtu. Es uzreiz noteikti domātu, jā, jā, atstāju bērniem, lai viņiem viss dzīvē iekārtojas, lai es viņus varētu sūtīt labās universitātes, koledžās, vienalga, kur viņi vēlēsies mācīties, un lai viņiem viss dzīvē ir. Tad vēl ir ģimenei un radiem iedotu un ziedotu bērniem, kuri ir slimi. Un es īstenībā iepriekš jums neteicu, bet es tieši arī domāju par tiem bērniem, kas ir slimi, un es droši vien arī ziedotu, bet es noteikti neziedotu kompānijām, kas nodarbojas ar to finanšu vākšanu, bet es ziedotu pat tiešo vecākiem, jo tur es zinu, ka viņi netērēs to naudu pa labi, pa kreisi darbiniekiem. Lai arī cik bēdīgi tas nebūtu, taču šīs te kompānijas, kas it kā ir bez ienākumiem, teiksim, ja? Nu, vienreiz man viena paziņa stāstīja par to, kā viņa pazīstamā cilvēka tēvs, kas strādā vienā no šīm kompānijām, ir stāstījis par to, kā patiesībā notiek šī ziedojuma vākšana, kur patiesībā nonāk tā nauda, un ticiet man, liela daļa naudas vienkārši neaiziet tiem cilvēkiem, kam tā tiešām ir nepieciešama, tā aiziet visādu savu līdzekļu sekšanai, tāpat kā tas notiek arī ar šīm pārtikas paciņām, cilvēki vienkārši ņem priekš sevis produktus, kaut gan tie tiek ziedoti masturīgajiem. Tā kā, jā, es droši vien darītu tādā veidā. Es laikam ziedotu trūcīgām ģimenēm un labdarībai lielāko daļu un pārējo iztērētu uz sev. No šis tāds standartiņš man šķiet tādu bija ļoti daudz. Tā
Tad, protams, ir māja, mašīna un ieguldīta tālāk. Tas man šķiet arī tāds standarts jau vairāk pieaugušam cilvēkam, kas saprot, ka nu, dzīve ir sākusies un viss nav tik saldi, kā gribētos. Nopirktu šo to un ieguldītu biznesā, lai nauda neiet zudumā, bet nāk vēl klāt. Un jā, man šķiet tā ir ļoti laba taktika. Ja tev ir liels pamatkapitāls, man šķiet tur uzlaist normālu biznesiņu. Var riktīgi palaist visu gaisā un tad arī var normāli naudiņu atpelnīt atpakaļ tādā veidā, radot vēl naudiņu. Atdoti bērniem, kam ir nepieciešamas smagas operācijas un tā tālāk, they need it more than me. Man šķiet šis ir ļoti jauki, ja cilvēks tiešām spēj savā dzīvē to reāli izdarīt, vienkārši nauda, kas ir viņam un vienkārši miljonu atdot. Visu cieņu esmu gatava tavā priekšā paklanīties, ja tu leģit to būtu gatavs izdarīt. Nopietni. Palīdzēt saviem vecākiem un sev, man un mammai ir problēmas ar veselību, tam pārsvarā vairāk iztērētu. Es ceru, ka tu un tava mamma atvesaļosies, vai arī, ja tā ir neizārstējama slimība, tad vismaz to apārstēsiet. Tikai es tiešām novēlu tavas labākās lietas. Jā, es varu iedomāties, cik patiesībā uz pasaules ir daudz cilvēku, kam šī nauda īstenībā ir ļoti, ļoti nepieciešama, kuriem liela nauda aiziet ārstēšanā vai arī vienkārši medikamentos. Izārstēt savus tuviniekus un ziedot, jo dzīvība svarīgāka par mantām. Un tad, kad es saņēmu šo atbildes, biju ļoti, ļoti priecīga, jo uz to brīdi man bija pamatā tādas atbildes, kas bija vairāk tā kā pašas priekš sevīm, kad cilvēki grib kaut ko, kad viņi grib mājas, mašīnas, bet tur neviens nebija vēl rakstījis tiešām tādas, nu, globālākas lietas jau. Un tas pēdējais teikums – dzīvība svarīgāka par mantām – tā ir taisnība. Man šķiet, ka tu nevari nopirkt savu to laimi tikai ar mantām. Tas tā nenotiek. Svarīgāk ir apkārtējie cilvēki, draugi, ģimene, jo, nu, jā, tu esi laimīgs uz momentu, taču, ja tev nebūs ar ko komunicēt, ja tev nebūs apkārtējo cilvēku, tas tev vairs neradīs laimi. Un tad pēdējais, ko es gribu nolasīt, es to gribu nolasīt tādēļ, ka es biju šokā. Es biju ļoti, ļoti lielā šokā, un tas bija negatīvi, jo man meitene atbildēja māja, mašīna, telefons un vīd, jeb marihuāna, zāle, narkotikas, un Es biju tik bēdīga, ka cilvēki ir tiešām gatavi investēt lielu naudu narkotikās. Es saprotu, ka cilvēkiem reizēm ir atkarības. Es saprotu, varbūt citiem liekas, oh, wow, cool un tādā garā. Nu jā, šoreiz man tas bija tāds, nu, trieciens pilnīgi pa nieri man. Es biju ļoti lielā šokā, jo es negaidīju, ka man kāds kaut ko tādu atbildēs. Man šķiet, ka cilvēkiem ir jāiegulda nauda tādās lietās, kas viņus kaut kādā veidā pacer kaut kur augstāk. Un es nedomāju, ka narkotikas ir tāda lieta, kas tevi kaut kādā veidā pacels augstāk. Tas ir mirkļa labums, kas pēc tam rada vairāk problēmu nekā labumu. Es pieļauju iespēju, ka, ja jūs būsiet tikuši tik tālu šajā video, ka man būs cilvēks komentāros, vai arī man privāti rakstīs, ka es vispār neko nesaprotu no tā, kā es vispār kaut ko varu zināt, ka tur, nezinu, atkarība nerodas tik ātri pēc vienas reizes un tādā garā. Taču es savas dzīves laikā esmu redzējis vairākus atkarīgus cilvēkus. Es esmu rakstījusi zinātniski pētniecisko darbu par atkarību. Es zinu, kā atkarības rodas. Un lai arī cik smieklīgi tas neliktos, taču arī godu vārds viens dūms var paraut tādu atkarību, nu, ka cilvēks pēc tam aiziet un diemžēl aiziet neatgriežoties. Tāpēc man šeit par to ir riktīgi jāpadomā, un es ceru, ka šis video jums kaut kādā mērā dos tādu motivāciju padomāt par to, kur jūs tērēt naudu, kaut vai jums nav miljons, bet jums ir sava alga. Un arī pašai man sev tas dod kaut kādu motivāciju saprast, ka ar naudu nevajag mētāties, jo tu nekad nevari zināt, kur tu būsi nākamajā dienā, un tu nekad nevari zināt, kam tev tā nauda būs vajadzīga, tāpēc savi pirkumi ir jāapsver kārtīgi, nevis vienkārši jānopērk tikai fakta pēc. Un
Jā, es ceru, ka jums šis video palīdzēja, ka jūs esat apdomājušies. Protams, tā ir jūsu dzīve un jūs darat, ko jūs vēlaties, kā jums labāk patīk, taču man šķiet, ka es centos vairāk iedot tādu ideju par to, kas ir tāds ilglaicīgs, par to, kas nebūs tikai uz mirkli. Man bija prieks jūs šeit redzēt, es ļoti ceru, ka jūs esat noskatījušies līdz galam. Daudz bučas, es jūs visus ļoti mīlu. Atā!